Esiet sveicināti kārtējā meditācijas vakarā. Iesākt es gribētu mūsu vakaru ar kādu citātu no jaunās derības. Un tie ir vārdi, kuri mums daudziem ir zināmi, un proti Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļā, 10. Pantā, Jēzus saka tādus vārdus. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Tad lūk šo, es gribētu likt kā vadmotīvu mūsu šim vakaram, proti dzīvība un pārpilnība. Par to arī parunāsim, bet vispirms sacīsim lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par vakaru, kuru Tu mums esi devis. Patiesībā pateicamies Tev par visu dzīvi. Un mēs lūdzam, kungs, ka mūsu dzīves gājumā Tu mums aizvien skaidrāk un skaidrāk atklāji, kas tad ir tā pārpilnība, kurai Tu mūs gatavo, kuru Tu mūsu dzīvēs gribi redzēt, kas ir tā patiesā dzīves kvalitāte, kurai pretī Tu mūs aicini un ved, un vēlies to redzēt piepildāmies mūsu esībā. Mēs lūdzam, kungs, lai arī šis vakars un visi citi, vakari, kad mēs esam kopā, un visas citas tikšanās reizes, kad mēs esam kopā, lai tie var kalpot tam, ka mēs labāk iepazīstam sevi un arī tevi, un tevis radīto pasauli. Caur tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Tātad Jēzus sacītie vārdi paredz, ka mums ir dzīvība, ka mums ir paredzēta kāda dzīvības pārpilnība. Mums ir sagatavots kaut kas no mūsu radītāja, kam vēl mūsu dzīvēs ir jāīstenojas, kam pretī mums ir jāaug, kam pretī mums ir jātiecās. Un Kristus ir nācis, lai palīdzētu mums šo dzīvību un pārpilnību patiešām piedzīvot. Jo viņa sacītais paredz, ka citādi notiek pretējais efekts. Mēs to savu dzīvi nelīdz galam izdzīvojam un mēs kaut kā viņu iztērējam. Mēs kaut kā nesasniedzam to, neīstenojam to potenciālu, kas mūsos ir ielikts no mūsu radītāja. Un Kristus ir nācis, lai palīdzētu mums to piedzīvot. Es gribu šajā vakarā, un man ir aizdoms vēl dažas reizes, kad man būs iespēja būt šeit, padalīties dažās, manuprāt, interesantās atziņās, ko es esmu izlasījis pie tāda cilvēka, kuru sauc par Bilu Plotkinu. Bils Plotkins ir pētnieciskais un arī dziļumpsihologs un arī psihoterapeits. Un 25 savas dzīves gadus viņš ir veltījis cilvēka dvēseles attīstības pētīšanai. Viņa patiesībā visas dzīves rezultāts ir aprakstīts grāmatā Daba un cilvēka dvēsele. Ne latviski, diemžēl, angļu valodā Nature and the Human Soul. Daba un cilvēka dvēsele. Un šajā grāmatā tās ievadā viņš uzsver, ka viņa mērķis nav bijis radīt vēl vienu kārtējo teoriju, kura mēģinātu paskaidrot, kas un kā un tā tālāk, bet viņš ir gribējis radīt vienu uzskatāmu modeli, vienu rīku, liedosim tādu mūsdienu izteicienu, vienu rīku, vienu uzskatāmu modeli, kas palīdzētu cilvēkiem labāk orientēties savā dzīvē. Kas tajā notiek, ko no tās sagaidīt, kas varbūt man pietrūkst, kas man vēl ir nepieciešams. Tātad modeli, rīku, kas pēc iespējas labāk spētu izteikt un aprakstīt cilvēku dvēseles attīstību. Lai šādu rīku izveidot, šādu uzskatāmu modeli izveidot, viņš
šis autors ir izmantojis ļoti dažādus iedvesmas avotus. Viņš ir bijis atvērts dažādām reliģijām, dažādiem mītiem, literatūrai, dzējai, informācijai, ko sniedz antropoloģijas studijas, socioloģijas studijas, izmantojis, protams, atziņas un formulējumus, kas rodam ir psihoterapijā un psihoanalīzē, jo tas ir viņa pamatlauciņš, viņa profesionālā darbība. Un viņš ir radījis modeli, kuru viņš sauc par dzīves, es to tā pārtulkoju, atļāvos pārtulkot, par dzīves loku. Angliski viņš to dēvē The Wheel of Life, dzīves rats, burtiski. Dzīves rats. Bet tas vārds rats man kaut kā nepārāk patika, es atļāvos viņu mazliet latviskot un varbūt mazliet poētiskāk vai kaut kā senatnīgāk nodēvēt dzīves loks. Ja? Es lietotu šo vārdu salikumu lielais dzīves loks. Mazliet vēlāk es to arī šeit uzzīmēšu. Nu, lūk, un visa šī grāmata ir veltīta cilvēka dvēseles ceļojumam, cilvēka dvēseles izaugsmes procesam, ņemot par pamatu šo lielo dzīves ratu vai dzīves loku un skaidrojot, kas kurā brīdī mūsu dvēselēs norisinās, kam tur ir jānotiek un ko mēs ar to varam iesākt. Kāpēc vispār šāda vēlme? Iedziļināties cilvēka dvēselē. Kas ir viņa motivācija? Kāpēc vispār viņam liekas svarīgi saprast to, kas notiek cilvēka dvēselē? Un viņa motivācijas pamatā ir netik daudz indivīds, bet viņa motivācijas pamatā ir rūpes vai bažas vispār par pasauli, kurā mēs dzīvojam. Jo viņš līdztekus citiem mūsu laika domātājiem ir nonācis pie tādas pārliecības, ka mēs dzīvojam diezgan izšķirošā laikmetā. Tādā nozīmē, ka 21. Gadsimts viņaprāt kļūs vai nu par lielo beigu gadsimtu, vai nu par lielo pārmaiņu gadsimtu, laikmetu, respektīvi. Jo tā stadija vai tas stāvoklis tādā kopumā ņemot, kādā atrodas cilvēce, sabiedrība, civilizācija, viņš saka, ir tāds ļoti nestabils šobrīd. Un no mums būs lielā mērā atkarīgs, kādu virzienu mēs uzņemsim un kā mūsu tālākā esība attīstīties. Viņš ir diezgan skeptisks par to, kā tas ir bijis un noticis līdz šim. Viņš, un, protams, nevis viņš tikai personīgi, bet viņš atsaucās uz daudziem autoriem un domātājiem, viņš saka, ka līdz nesenam laikam, līdz nesenam brīdim, sabiedrība cilvēks ir veidota un audzināta, nu, kā tāda industriālās izaugsmes sabiedrība. Proti patēriņš, peļņa, ražošana, vēlmes, iekāres un šis nemitīgais tāds patērnieciskais process. Un viņš saka, ja mēs tā turpināsim, mēs vienkārši iztērēsim tos resursus, kas ir mūsu kā cilvēces rīcībā, un vienkārši iznīcināsim to pasauli, kas mums ir dot. Un te, protams, mums jāatcerās ir pirmās Mozes grāmatas, otrās nodaļas teksts, kur Dievs ņēma cilvēku un ielika to ēdenes dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Tas ir virs uzdevums, tas ir lielais uzdevums, kāpēc cilvēks eksistē šajā pasaulē. Programmātiskais uzdevums – kopt un sargāt šo pasauli, kas mums ir dot. Un tāpēc viņš ir pārliecināts, ka mums ir jāmaina tā domāšana, mums ir jāsaprot, kas mēs esam, ko mēs kā cilvēki, kā cilvēce, kā indivīdi gribam, kas ir mūsu esības uzdevums, un mums ir lēnām pamazām no tās industriālās izaugsmes sabiedrības jāpāriet uz dzīvību uzturošu sabiedrību. Tādu sabiedrību, kas rūpējas par to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un viņš saka, ka nenobriedusi personība, kuras dvēseles izaugsme ir kaut kā apturēta dažādu iemeslu dēļ, kuras dvēseles attīstība netiek pieļauta, tā tiek bremzēta, dažkārt
visnotaļ apzināti, ka šāda nenobriedusa personība patiesībā tiek paverdzināta lielā mērā un kalpo vien kā tāda skrūvīte tai industriālai izaugsmei. Vienkārši tādai egoistiskai un patērnieciskai eksistencei. Ar šādu cilvēku, viņš saka, viegli var manipulēt, izrīkot viņu pēc saviem ieskatiem un padarīt viņu par mazu zobratiņu un tādu mazu ritenīti tajā nemitīgajā ražošanas un pelnīšanas mašinērijā. Un šeit es gribu nocitēt, viņš saka, lielākā daļa cilvēku ir atsvešināti no savas vitālās individualitātes, savas dvēseles. Un arī cilvēce kopumā lielākoties ir atsvešinājusies no dabas pasaules, kas to apņem un uztur. Dvēsele ir tikusi pazemināta līdz spirituālas fantāzijas līmenim. Respektīvi, spirituālas fantāzijas līmenis, kad mēs domājam par to, kas ir dzīve un dvēsele, mēs vienkārši nodarbojamies ar fantāzijām, viņš saka. Tādām spirituālām fantāzijām, kam nav nekāda sakara ar realitāti, ar to, kas mēs esam savā dziļākajā būtībā. Un tur es viņam varētu ļoti, ļoti piekrist. Un no šejienes viņa rūpe par to, kas ar mums notiek un uz kurien mēs virzāmies, ja mēs nemēģināsim kaut ko vairāk saprast. Un tāpēc viņš ir pārliecināts, viņš to savu vīziju būvē uz tādām trim atziņām. Viņš saka, ka pirmkārt nobriedušākai cilvēku sabiedrībai, nobriedušākai cilvēcei kopumā, protams, ir nepieciešams vairāk nobriedušu indivīdu. Ja? Tātad mēs katrs taču esam ar savu pienesumu šai sabiedrībā. Jo līdzsvarotāki, nobriedušāki būsim mēs kā personības, kā indivīdi, jo labāks, līdzsvarotāks izstarojums būs uz visu pasauli, kurā mēs dzīvojam. Loģiski. Otra viņa pārliecība ir, ka daba, ieskaitot mūsu pašu dziļāko būtību, mūsu dvēseli, daba vienmēr ir bijusi un joprojām ir cilvēka vislabākais brieduma veicinātājs. Pat, ja liela daļa pasaules iedzīvotāju dzīvo industriālā vidē, pilsētu vidē un ar reālo dabu ir ļoti minimālā saskarsmē, tad tomēr tā mūsu būtība, jo mēs esam dabas daļa, tā, un to mēs nevaram nekādīgi noliekt, mēs nevaram no tās atteikties. Un tāpēc viņš saka, daba joprojām ir, neskatoties uz to, ka daudz cilvēki ir atsvešinājušies. Daba joprojām ir labākais brieduma veicinātājs. Un, jo viņš uzskata, ka katram cilvēkam ir, ja mēs tā pameklētu dziļāk sevī, katram cilvēkam ir tā unikālā un mistiskā saikne, tās unikālās un mistiskās attiecības ar dabu, ar savvaļas pasauli. Viņš lieto angļu vārdus wild world. Tātad, nu, savvaļas pasauli, tā cilvēka neiespaidotā, nepārtaisītā, tā brīvā daba, kura mums, piemēram, mūsu gadījumā, mums ir paveicies, joprojām ir pieejama, joprojām ir tepat rokas stiepienu attālumā. Ja? Citiem vārdiem sakot, kad es tā izlasu to, ko viņš saka, tās trīs atziņas, es saprotu, ka es sadzirdu tajā kaut ko, par ko es esmu arī pats domājis un nonācis pie slēdziena, ka daba faktiski, kāpēc ir tas labākais brieduma veicinātājs? Tāpēc, ka daba ir realitāte pati. Nepārveidota cilvēka daba ir pati realitātes esence. Jo mums ir tendence pārveidot visu savā tūmā. Ja, mēs tur māju iekārtojam, kā gribam, mēbeles saliekam, kā gribam, kontrolējam šo un to, mūsu fantāzijas strādā, kā mēs gribētu, lai šis darbojās, tas darbojās, bet atliek mums saskarties ar reālo dabu, kāda tā ir, lai mēs nonāktu viens pret vienu ar realitāti, kuru mēs vairs nespējam līdz galam nokontrolēt. Ja tur līst lietus, tur līst lietus. Ja tur ir vētra, tur ir vētra. Ja tur ir viļņi, tur ir viļņi.
Mēs, protams, varam mēģināt pielāgoties un izmantot visādus līdzekļus un tam līdzīgi, bet tā daba atstāja nepastarpinātu iespaidu uz mums. Un ja mēs ļaujam sevi iespaidot, ja mēs ļaujam tai sevi veidot, tad mēs varam piedzīvot to, kā tā palīdz mūsos veidoties šim briedumam. Kā tā palīdz, kā šī dabas klātbūtne palīdz mums to dvēseles izaugsmi piedzīvot. Un es domāju, ikvienam no mums, ja mēs esam bijuši dabā un esam baudījuši dabu un piedzīvojuši dabas tuvumu, mēs jūtam tos pozitīvos iespaidus uz mūsu, jā, dvēseli, uz mūsu dzīvi. Ja? Jo mēs esam dabas daļa. Un dabas daļa ne tikai tādā nozīmē, kā tiešās dabas daļa, bet mēs esam daļa no viena milzonīga dzīvības procesa. Ja? Un ar dzīvības procesu, es domāju, absolūti visu universu, visu Dieva radīto pasauli. Mēs esam daļa no kāda liela dzīvības procesa, kurš, draugi, notiek absolūti neatkarīgi no mums. Šim lielajam dzīvības procesam ir nosacīti vienalga, ko mēs par to domājam, vai mēs pret to protestējam, vai ko mēs daram. Vienkārši ir dzīvības process un tā pašizpausme. Un mēs esam tajā lielajā procesā, mēs esam tāda mikroskopiska un tāda mirklīga, tikai tāds uzplaiksnījums vai tāda izpausme. Un no vienas puses mums ir sajūta, nu mēs taču dzīvojam, mēs esam indivīdi, mums ir plāni, mums ir mērķi, mums tur ir, ko mēs gribētu dabūt, un mēs pieņemam lēmumus, un tad mēs tos soli pa solim realizējam. Bet tādās lielās līnijās, tādos lielos vilcienos varētu sacīt, tikpat droši varētu sacīt, ka nevis mēs dzīvojam, bet mēs tiekam izdzīvoti. Ja? Mēs tiekam dzīvoti. Tas neesmu gluži es, kurš te tagad dzīvo, bet tas ir šis lielais dzīvības process, kurš mani izdzīvo. Un es esmu tāda mikroskopiska daļa no tā. Citiem vārdiem, pārmaiņas notiek, lai ko es par to domātu, lai kā es censtos tās iespaidot, tas milzīgais dzīves rats, ja gribat tā, tas vienkārši griežās un nestam līdzi. Ja? Un Bills Plotkins to dēvē par mistēriju, noslēpumu. Mēs kristīgā kontekstā, protams, to saucam par Dievu, viņš saka, tā ir mistērija. Mistērija ir pārmaiņu galvenais izraisītājs. Un vienlaikus viņš pauž pārliecību, ka ja mēs apzināti darbojamies līdzi, tad tās pozitīvās pārmaiņas mēs varam veicināt. Ja? Tas lielais dzīvības rats, ja mēs teiktu, tas Dieva plāns, tas lielais Dieva plāns īstenosies ar vai bez mums. Bet, ja mēs gribētu iekļauties, ja mēs gribētu veicināt šīs pozitīvās pārmaiņas, tad mēs to varam. Tas būtu mūsu uzdevums. Nu, lūk, lai mēs to varētu, mums ir jāsaprot, kā mēs funkcionējam, kas mēs esam, kas ir mūsu dzīves uzdevumi, un mums ir jāatraisās no kādām, varbūt, ilūzijām, vai, kā viņš saka, lūk, vienkārši spirituālām fantāzijām. Ja? Mums ir jāpārvar tie egoistiskie, patērnieciskie impulsi mūsos, un mums ir jāatklāj, ka mēs esam kaut kas daudz dziļāks. Jo, ja mēs to neizdaram, tad, diemžēl, var novērot tādu zināmu karikatūru no cilvēka dzīves. Proti, viena liela daļa cilvēku var pilnīgi mierīgi sevi uzskatīt un saukt par ļoti garīgiem cilvēkiem. Bet beigu beigās viņu garīgums izrādās tikpat patērniecisks un tikpat egoistisks, kā tiem cilvēkiem, kurus viņi varbūt dēvē par materiālistiem. Ja? Tikai, un tā struktūra, tā dinamika ir tieši tāda pati. Ja cilvēka dziļākā būtība nav piedzīvojusi to dziedināšanu, to
to pestīšanu, apgaismību, sauksim vienalga kādus vārdus, gribam briedumu, tad cilvēks ar vienu un to pašu egoismu, ar vienu un to pašu agresiju, viņš var dzīties pēc jauna telefona un viņš var dzīties pēc jaunas bībeles izdevuma. Ja? Viņš var tikpat nīst savu kaimiņu un tikpat nīst citādi ticošos un domājošos. Ja? Citiem vārdiem, ja cilvēka dvēseles dziļākā struktūra paliek nemainīta, paliek tā pati, cilvēks vienkārši nomaina izkārtnes un viņš nepamana, ka izņemot šo fasādi, ko viņš ir nomainījis, patiesībā nekas viņa dzīvē nav mainījies. Es pilnīgi pieņemu, jo tā sajūta bija arī man mazliet tāda, ka no vienas puses šis autors nepasaka pilnīgi neko jaunu. Tas ir viss, ko mēs intuitīvi un varbūt no savas pieredzes ļoti labi zinām. Bet tas, ko viņš izdara, viņš vienkārši sistemātiski un turklāt lietojot dažādas metaforas. Un varbūt tas, kas man personīgi tur uzrunāja, tieši bija šīs metaforas. Tas modelis, par kuru mēs tulīt runāsim, ka viņš lietojot šīs metaforas, lietojot šo modeli, šo rīku, viņš vienkārši apraksta cilvēka attīstības ceļu, akcentējot, kas tad ir tie uzdevumi, kas katrā no šīm attīstības fāzēm ir jāpaveic, iezīmējot noteiktus šķēršļus un traucējumus, kā arī sniedz ļoti praktiskus padomus, ko tad darīt vēlāk dzīvē, kad ir secināts, ka kādā no attīstības fāzēm kaut kas ir palicis nepabeigts. Un varbūt tieši ar to autora atziņas ir pievilcīgas, ka viņš runā par zināmām lietām. Un te man ir priekšā viens Džordža Orvela citāts, kurš esot teicis, ka vislabākās grāmatas ir tās, kas mums izstāsta to, ko mēs jau zinām. Jo tur mēs atpazīstam lietas, tur mēs atpazīstam sevi, tur mēs saprotam, par ko ir stāsts, mums ir izjūta, jā, es zinu, kas tas ir un ko tas nozīmē. Un es domāju, ka tas ir arī šis gadījums. Šī autora pārdomas. Nu, lūk, tagad mazliet pie papīra lapas, mazliet pie zīmēšanas, pavisam dažas tādas, varbūt, nebūtiskas lietiņas. Kā mēs iedomājamies savu dzīvi, ja mums būtu sava dzīve kaut kā jauzīmē schematiski, kā mēs savu dzīvi izteiktu? Mēs to varam darīt ļoti dažādos veidos. Mēs varam iedomāties savu dzīvi vienkārši kā taisni. Nu, te viņi kaut kur sākās un te viņi vienā brīdī beigsies. Ja? Nu, tāds pavisam vienkārši mūsu dzīve sakrīt ar laika līniju, sākums un beigas. Mēs varam iedomāties savu dzīvi, piemēram, nu, ka tā ir kaut kāda šāda attīstība. Ja? Te viņa sākās un tad ir tāda eksponenciāla izaugsma un tad viņa turpinās aizvien tajā augstajā līmenī. Mēs varētu dzīvi iedomāties varbūt pilnīgi pretēji, ja? Ka te viņa sākās un tad viņa šādi te. Tas būtu droši vien atkarīgs no tā, kādas koordinātas sistēmas tad mēs lietojam un ko tad mēs gribētu uzsvērt, ja? Ko mēs liktu uz šīm asīm, kādā veidā mēs gribētu to savu dzīvi pētīt. Vai mēs varētu varbūt savu dzīvi zīmēt tādu kā paraboli, ja? Ka lūk, te viņa sākās un tad te viņa, un te ir kaut kādas, nu, atkal, atkarībā no tā, kas tad ir, ko tad mēs iedomājamies, kas tad ir šie rādītāji, kurus mēs tur gribam akcentēt. Vai varbūt kādā brīdī mums pēkšņi nāk atziņa, ka dzīve nav ne šāda, ne tāda, ne šitāda īstenībā, nu kaut kā šitā te, ja? Augšā lejā, augšā lejā, augšā lejā, augšā lejā, un beigās vienalga gals klāt. Ja? Nu, dažādos veidos mēs to savu dzīvi varam zīmēt. Tas, ko izdara Bills Plotkins, viņš savā grāmatā, viņš runā par apli. Viņš grib uzzīmēt dzīvi kā apli. Es mēģināšu, piedodiet, man nav cirkuļa, dzīve kā aplis. Un varbūt, ka, diemžēl, es iesāku nepareizā vietā, es paskaidrošu vēlāk, ka pēc būtu jāsāk šeit, ka šeit mums sākas dzīve šajā punktā, šajā nogrieznī, un tad mūsu dzīve notiek, un tad mēs te arī atgriežamies šajā pašā punktā atpakaļ. Aplis, protams, ir atkal sena arhetipiska zīme, kurā, nu, cita starpā ir ietverta pilnības jēga un pabeigtības ideja.
Bet šajā gadījumā negluži. Tas nav mūžīgais ritenis un tas nav pilnības ritenis. Dzīve, kura sākas, tā iziet cauri noteiktai attīstībai. Šajā aplī ir ietvērta iekšā attīstība, šeit ir noteikts ceļš, pa kuru mēs ejam un ko mēs piedzīvojam. Dzīve, kas virzās cauri noteiktām fāzēm, noteiktām pieredzēm, teiksim tā, cenšoties īstenot tos uzdevumus, kas mums dzīvē ir jāpabeidz. Un šajā gadījumā tā koordinātu sistēma vai tā koordinātu asis, kuras viņš piedāvā, ir mums daudziem labi zināmās četras debes puses. Un kā jau sacīju, tieši metaforās salīdzinājumos ir tā sāls. Četras debes puses austrumi, pretī rietumi, šeit dienvidi un šeit ziemeļi. Vai mēs varētu sacīt dienas ritējums? Rīts, šeit būtu pusdiena, šeit būtu, nu, sacīsim, vakars, un šeit būtu nakts. Varam pielietot šo metaforu arī, zin. Kāpēc šis man uzrunā? Tāpēc, ka ļoti izprotami. Mēs piedzimstam šajā punktā. Austrumos. Austrumos lec saule, austrumos aust gaisma, austrumos ir jaunas dienas sākums. Tas ir jaunas dzīves sākums. Gaisma aust, tā ir iespēja sākt redzēt. Tā ir iespēja sākt kaut ko piedzīvot. Mēs sākam saprast vairāk, mēs sākam redzēt vairāk, paplašinās mūsu izpratni par lietām, paplašinās mūsu pieredze, sākas jaunas iespējas. Ja? Tas ir, kas notiek brīdī, kad mēs piedzimstam. Mēs ienākam jaunā pasaulē. Vienu brīdi mēs tur eksistējām mātes ķermenī, bet ar piedzimšanas mirkli mēs ienākam jaunā pasaulē. Ir uzausus gaisma. Ja? Bērns vienkārši atver acis un sāk aurot, ja? Un sākās viņa dzīves pieredze. Ja? Un sākas viņa pieredzes, viņa apziņas paplašināšanās, nenormālos ātrumos. Ja? Mums pat prātā nevar ienākt, kādā ātrumā tiek apgūta visa jaunā informācija, ar ko bērns sastopās. Dienvidi, gaisma, protams, pusdienlaiks, saule zenītā, gaisma, siltums, viss aug, viss zied, viss plaukst, viss zeļ, viss attīstās, viss briest. Ja? Tas jau ir tātad piedzimšana, tad vēlāk šis te pusdienlaiks, tur jau bērns ir pilnbriedā, viņš jau tur aug griezdamies, tā sakot, tas bērniņš. Ja? Tur notiek tā straujākā augšana. Rietumi, vakars, mēs piefiksēsim, par kuriem, teiksim, nu, nosacīt vecuma posmiem, varbūt mēs runājam. Šis nav jau gluži aiziešanas brīdis, nē, tas vakars, tie rietumi vairāk kā tāda, nu, kā tāds saulriets, un redziet, saulrietā parādās ēnas. Saulrietā tās ēnas kļūst garākas. Saulrietā iestājas krēsla. Mēs ieejam tādā krēslas zonā. Mēs ieejam tādā, tā kā nezināmajā, tā kā tajā, kas nedaudz biedē mūs, tajā, kas ir noslēpumains. Ja? Vakara, teiksim, krēsla, viss paliek tāds mazliet mistisks, teiksim tā. Ja? Mēs ieejam tajā dzīves posmā, kur mums ir darīšana ar to, kas līdz šim ir bijis mums apslēpts. Tas, kas ir bijis nezināms, tas, kas ir bijis varbūt aizliegts, ko mēs esam kaut kā izstūmuši ārpus savas domāšanas un apziņas. Tas ir tāds, jā, zemapziņas laiks, tāds introspekcijas laiks, savā ziņā kaut kādā zaudējuma laiks. Mēs zaudējam tā kā ilūzijas par kaut kādām lietām. Mēs sākam tā kā realistiskāk iedziļināties lietās un notikumos. Tāds, jā, rietumu
tāds rudens, vakars, labkritis, nezinu, ražas, lūk, ražas svētki, ja, nu pat bija mums, ja, tāds ražas ievākšanas laiks, tā kā pamazām kaut kas sāk akumulēties mūsu dzīvē. Nu, un tad, jā, tad vienā brīdī ziemeļu laiks, nakts, saule paslēpjas, iestājas tumsa, augstums, bet tas nav tā, ka no šejienas uz šejienu vai no šejienas pa taisno šejienu. Mēs jau esam mazliet norūdījušies, mēs jau esam izgājuši cauri tai rietumu pieredzei, tai krēslas pieredzei, tai ēnas pieredzei. Mūs vairs tā kā nebaida tā, tas augstums vai tā nakts vai tie izaicinājumi, ar kuriem mēs sastopamies, teiksim, šajā te dzīves laikā. Mēs esam paspējuši jau pielāgoties tām dzīves grūtībām, tiem dzīves izaicinājumiem. Un ziemeļi nakts laiks prasa no cilvēka jau noteiktas zināšanas, noteiktas prasmes, noteikt izturību. Un tāpēc asociējas šis vecuma posms vai dzīves posms, personības izaugsmas posms ar briedumu, ar gudrību, ar līderību, ar jā, viedumu. Mēs pat varētu sacīt. Ja? Nu un tad, jā, tad vienā brīdī mēs atgriežamies turpat atpakaļ austrumos un noejot šo dzīves apli, izejot cauri šīm noteiktām dzīves pieredzēm, ļoti konkrētām pieredzēm, ļoti konkrētiem uzdevumiem, par kuriem mēs runāsim vēl, mēs atgriežamies ideiski turpat, kur esam sākuši. Atkal tie ir austrumi, atkal kaut kur blāvo gaisma, atkal kaut kur kaut kas aust, atkal parādās jauna realitāte, ir kaut kāda jauna pieredze, kura tur tā gaismiņa svīst, un mēs zinām, mēs kaut ko piedzīvosim un sastapsimies ar kaut ko jaunu. Un dzīvē, ejot cauri, ejot pa šo dzīves lielo loku, ejot cauri šiem dzīves uzdevumiem, tur var novērot zināmu dinamiku, mūsu dzīvē ir novērojama zināma dinamika, kuru izsaka šīs pretējās pieredzes, šīs asu pretējās pieredzes. Ja? Austrumu rietumu pretējās pieredzes un dienvidu ziemeļu pretējās pieredzes. Šeit ir uztvere, mēs ieraugam, mēs esam atvērti, tā ir uztvere, tā ir ekstroversija. Šeit tā jau ir vairāk introspekcija, tā ir introversija, tā ir iedziļināšanās, tā ir ieskatīšanās drīzāk sevī. Ja? Šeit mēs esam absolūti atvērti visam, kas ir apkārt, šeit mēs jau ieskatāmies sevī iekšā. Ja? Gaisma, sākums, ēna, zināms noslēgums, zināms zaudējumi. Ja? Garīgais iepretim dvēseliskajam. Ar garīgumu šeit, ar vārdu garīgs, šeit drīzāk domājot garīgs kā netverams, kā kaut kas noslēpumains, kas vēl nav noformulējies, kur bērniņš ir tikko piedzimis, viņa apziņa vēl ir absolūti nenoformulējusies, viņš nāk no kaut kādas nosacīti mistiskas, neizskaidrojamas pieredzes un vietas. Garīgais tādā nozīmē, kā kaut kas netverams, ja? Kā pats arī vārds gars, latviešu valodā uz to norāda, ja, vārds garaiņi, gars, kuru pirtī dabūjam, piemēram. Ja, tas ir absolūti netverama lieta. Iepretim, lūk, dvēseliskajam, tam, kas mūsos jau kā kodols jau veidojās, mēs jau kā personība šeit jau esam izveidojušies teju, tur mēs sākam iedziļināties tajā mūsu dvēseles personības kodolā. Šeit vēl tāda nebija nekā. Ja, šīs pretējās pieredzes. Nu, un arī pa šo asi. Augšana, iepretim izdzīvošanai, bērnība, rotaļāšanās, emocijas, spontanitāte, ja, kas ir šeit, iepretim audzināšana, līderība, zināšanas, prasmes, ja, pilnīgi cits, varbūt cits raksturs un cita dinamika šiem pretējām pieredzēm. Baudīšana savā ziņā, ja, tu vienkārši baudi visu to, ko tev dod, ko tu vari, šeit tu dod no sevis šeit kalpo šajā te dzīves. Mēs varētu saskatīt dzīvē, ja mēs ņemtu par pamatu šo, mēs varētu saskatīt tādus četrus
kvadrantus. Atkal mazliet zināma lieta, četri kvadranti, kā mēs varētu savu dzīvi uzlūkot, četri posmi, jā, mūsu dzīvē, bērnība, sacīsim pavasaris, jā, lietosim atkal šīs metaforas, bērnība, pavasaris, jaunība, šeit būtu jaunība, vasara, ja gribat. Ja? Šeit pieaugušā cilvēka stāvoklis. Un es nevarēju atrast vārdu. Briedums. Tas bija tuvākais ekvivalents, ko es varēju atrast, jo mums ir bērnība, jaunība, un tad es rakstītu briedums. Ar to domājot pieaugušā cilvēka stāvokli, vai tas būtu rudens gada laiks, teiksim, ja? Un šeit, protams, ir vecums, un tā, protams, ir ziema, kā gada laiks. Ja? Tātad šie četri kvadranti, četras dzīves pieredzes, kuras atdala, starp tām ir zināmas pārejas. Iniciācijas brīži. Pārejas brīži, ienākšanas brīdis tajā konkrētajā fāzē un iziešanas brīdis no tās konkrētās fāzes. Šeit, protams, mēs piedzimstam. Ja? Te tas ienākšanas mirklis ir piedzimšana. Mēs piedzimstam. Piedzimšana ir tā, kas ievada bērnību. Neapšaubām, tas ir notikums, caur kuru mēs nu, tā kā pēdiņās atmostamies, pamostamies šai pasaulē. Turklāt pamostamies nu, divējādai realitātei. No vienas puses dabas pasaulē. Nu, ir vienkārši daba, ir vienkārši realitāte. Un ir vēl kaut kas, ir mūsu veidotā pasaule, kultūras pasaule. Jo mēs neesam tikai dzīvnieciņi, kas izro kaliņu vai zem lapiņām paslēpjās. Mēs ienākam vienā jau ļoti konkrēti izveidotā kultūras pasaulē, cilvēka paša konstruētā pasaulē. Un šie divi elementi, dabas pasaule un kultūras pasaule, šie divi elementi pavadīs mūs cauri visai mūsu dzīvei. Un katrā no dzīves fāzēm, katrā no dzīves uzdevumiem, kuri būs jāpaveic, būs vienmēr jāatcerās šie abi elementi. Dabas elements, dabas klātbūtne mūsu dzīvē un kultūras elements, pašu konstruētās pasaules elements. Arī tajā mums ir jāiejūtas, arī tajā mums ir jāaug un jāveidojas kā cilvēkiem. Ja? To tātad mēs piedzimstam, piedzimšana ir tas brīdis. Pubertāte arī apmēram skaidrs. Pubertāte ir tas nākamais pārejas posms uz seksuālo, sociālo, psiholoģisko uzplaukumu. Ja? Šeit patsmitnieka gados, tīņa gados, pubertātes vecums, pārejas vecums, grūtais vecums, tur viss plaukst un zeļ, tur spēki ir pilnbriedā, hormonu sistēma nomainās, tur viss strādā uz pilnu klapi. Un tieši jaunība ir tā, kas sagatavo tieši jaunībā mēs iegūstam to sociālo un emocionālu garīgo kapacitāti, kura mūs sagatavo šim mirklim, kuru autors nosauc par dvēseles atklāšanu. Nu, viņš lieto tādu vārdu salikumu, es ielikšu to pēdiņās, dvēseles atklāšanu. Dvēseles atklāšanu. Un ar to dvēseles atklāšanu, es domāju, viņš saprot to, ka šis ir viens brīdis mūsu dzīvē, kur mēs sākam iedziļināties, kur mēs sākam saprast sevi, kur mēs sākam tā kā nojaust, ka tas, ko mēs esam pētījuši, piedzīvojuši, audzinājuši sevi, kur tas ir briedis mūsos, šeit mēs sākam atklāt to, kas mēs esam, un sākam dot savu pienesumu sabiedrībai. Ja? Sākam dot savu pienesumu sabiedrībai
pašrealizācijas laiks sākās. Ja? Dvēseles atklāšana, savas būtības saprašana un pienesums sabiedrībai pašrealizācijas laiks, kur mēs aktīvi to savu dvēseli iemiesojam tajā kopienā, kurā mēs tad katrs atrodamies. Sākas, jālūk, pieaugušā cilvēka dzīve, brieduma laiks, kur mēs aktīvi līdzdarbojamies pasaules veidošanā. Liela daļa no mums, mēs varētu sacīt, mēs šobrīd esam šajā segmentā vairāk. No pieaugušā, vienkārši pieaugušā uz vecuma posmu, šeit ir pāreja, kuru autors nosauc ļoti īpatnējā vārdā, un man pat īsti nebija, ko tur piemeklēt. Viņš lieto angļu vārdu crowning, kronēšana burtiski. Ja, tā kā karaļa kronēšana, kad ir meklēts labākais pretendents, un te nu viņš ir, un mēs tad svinam šo brīdi, un mēs sakam šeit, un likšu pēdiņās, kronēšana. Te ir viens cilvēks, kurš ir, tā sakot, pelnījis kļūt par to, kas viņš ir. Ja? Šī kronēšana, protams, mēs kaut kādā brīdī par to parunāsim. Kronēšana ir tā, kas iezīmē vecuma sākumu. Man tā mēli niez pateikt, ka tas ir pensionēšanās brīdis. Ja? Kad tev patlaiž pensijā, iedod lielu grāmatu un saka, nu tad ej audzina mazbērnus apmēram. Ja? Bet tas, protams, nav tas, ko domā autors. Ja? Tas nav tas. Bet šis ir mirklis, lai kā mēs to nosaukt, šis ir mirklis, kur mēs esam beiguši savu aktīvo pašrealizācijas laiku, savu aktīvo pienesumu pasaules veidošanā. Un varbūt arī pat savas dzīves arī veidošanā aktīvā. Un šeit sākas mūsu tāds zināmā mērā, altruistisks jau. Tāds altruistisks pienesums sabiedrībai, ja? Kur mēs dodam, patiešām dodam no sevis. Un tas piemērs ar mazbērnu auklēšanu varbūt bija mazliet tāds ironisks, bet īstenībā kā ilustrācija labi nodara. Mēs esam gatavi no sevis dot, mēs vairs neko neprasam pretī, bet mēs esam piedzīvojuši tik daudz un saņēmuši tik daudz un bijuši aktīvi pietiekam daudz, un te mēs esam gatavi no sevis kaut ko dot. Sabiedrībai. Ja mēs šeit mācāmies atraisīties no individuālās dvēseles, no tā, kas ir mūsu tā individualitāte, un mēs dodamies pretī drīzāk tai kopienas dvēseles atrašanai vai kopienas dvēseles iemiesošanai un realizēšanai. Nu, protams, vienā brīdī tā ir nāve, Nāve, kā atkal pārejas posms, atgriešanās pie esības sākuma. No turienes mēs esam nākuši un turp mēs atgriežamies. Ja? Kristīgā kontekstā no Dieva mēs esam nākuši un pie viņa mēs atgriežamies atpakaļ. Skaudīgais laiks, bet autors patiesībā runā nevis par četriem tikai. Attīstības posmiem, viņš viņus mazliet sadala vēl sīkāk. Viņš patiesībā runā par astoņiem. Par tādiem astoņiem, nu, tas, protams, ir nosacīti, jo tur varētu to dzīvi tur pa minūtēm mērīt, bet no tādā dinamikas viedokļa viņš runā par tādiem astoņiem konkrētiem ieraugāmiem un izdalāmiem posmiem, jeb stadijām, attīstības stadijām, kur Katrā no tiem cilvēkam piemīt mazliet specifiskas kvalitātes, mazliet specifiska kapacitāte, uz ko viņš ir spējīgs, un specifisks uzdevums, specifisks lietas, kas viņam ir jāpiedzīvo, kas viņam ir jāpaveic. Un tas lielais dzīves ritenis, lielais dzīves loks, šis rīks, šis instruments, tur viņš ir vēl detalizētāks, mēs to vēlāk iespējams kaut kad nākotnē redzēsim, Tas var kļūt par tādu labu palīdzošu instrumentu. Kad tu paņem vienu šādu schēmu, vienu šādu zīmējumu, un tu lēnām mēģini saprast, kur es esmu, kur es atrodos, kur atrodas, jā, mans fiziskais ķermenis,
kur es esmu tādā, varbūt, sociālo lomu ziņā, kur es esmu kaut kādā profesionālā jomā, un kur ir mana dvēsele, kur ir mans psihoemocionālais briedums. Un, kā jūs labi zināt, tās lietas, nu, reti, kad sakrīt tādā viendabīgā veidā. Ja? Un viņš runā tātad par astoņiem posmiem, un uzreiz jums arī tos nosaukšu un uzrakstīšu, lai mums ir skaidrība un saprašana un miers. Šis ir nevainīgais. Viņš lieto tādus apzīmējumus. Šis ir cilvēks, tā sakot, nevainīgais. Ja? Šis pats pirmais posms. Nevainīgais. Šeit ir pētnieks. Pētnieks. Šeit ir aktieris. Katram šim tēlam, protams, ir savs pamatojums, un mēs kaut kādā brīdī arī tiem mazliet iziesim cauri konkrētāk. Ceļinieks ir šeit. Ceļinieks, tātad ceļinieks, meklētājs, māceklis, amatnieks, amatnieks, meistars, nu un viedais. Vai gudrais, vai viedais. Man patīk labāk vārds viedais. Ja? Viedais. Kā jau sacīts, pāreja no katra šī te posma uz nākamo nav saistīta ar chronoloģisko vecumu. Varētu būt, vajadzētu varbūt būt, bet realitātē nav. Nav saistīta ar chronoloģisko vecumu, nav saistīta ar sociālām lomām, nav saistīta ar bioloģisko vai mūsu kaut kādu spriestspējas attīstību. Dvēselē ir sava gaita, mūsu iekšējiem kodolam, iekšējai būtībai ir savs ātrums un atkarīgs nevis no tiem manis, nu pat nosauktiem faktoriem, bet atkarīgs no uzdevumiem, kas vai nu ir veikti, vai nu nav veikti. Un vienīgais, kā veicināt briedumu, ir pilnībā ļauties tai stadijai, kurā mēs atrodamies konkrētajā dzīves brīdī. Lai atstātu attiecīgo izaugsmas posmu aiz muguras, tas vispirms ir jāpieņem. Jāiemīl, ja gribat, jāpieņem par savējo, jāizbauda, jāizjūt, jāizdzīvo pa visiem 100%. Katra pāreja ir visnotaļ sāpīga lieta. Katra pāreja ir visnotaļ jo kaut kas beidzas, kaut kas jauns sākas. Katra pāreja ietver sevī zaudējumu, katra pāreja ietver sevī mūsu apzinātā es krīzi. Ja? Līdz ar to, Nu, mēs varam paskaitīt, cik posmi, cik krīžu brīži un kādi entie uzdevumi ir katrā no šīm stadijām. Ja? Bet tas, kas mani uzrunāja šajā dzīves ratā vai šajā lielajā dzīves lokā, ir tas, cik vienkārši nosacīti, cik eleganti un kādas vismaz mūsu platuma grādiem, mūsu puslodē dzīvojošiem cilvēkiem šīs metaforas, austrumi, rietumi, dienvidi, ziemeļi, gadalaiki, dienas posmi un tā tālāk, cik tie ir vienkārši un vienlaikus ļoti ietilpīgi un ļoti paskaidrojoši. Tas bija nenormālā ātrumā īs ieskats lielajā dzīves lokā. Nākamā reizē es biju ieplānojis savā tādā naivumā, ka es varētu izstāstīt kas tad ir uzdevumi katrā no šiem posmiem, un kad, tie, kad neizdodas tos īstenot, kas ir praktiskie, un patiešām viņš piedāvā ļoti praktiskus soļus un ļoti praktiskas metodas, ko mēs varam darīt šobrīd savā dzīvē, lai atgūtu, tā sakot, nokavēto. Bet es saprotu, ka astoņus izstāstīt 40 minūtēs, tas nozīmē 5 minūtēs vien, Tas ir praktiski nereāli. Līdz ar to es šobrīd vēl nezinu. Nākamā reizē es būšu šeit 28. Oktobrī, tātad
cik nedēļas, pēc cik nedēļām, divām, ja? Varbūt mēs izrunāsim četras, varbūt mēs izrunāsim divas, es vēl šobrīd nevaru pateikt, bet pavisam noteikti es gribētu padalīties ar jums un pastāstīt, kas ir uzdevumi un ko varam darīt, ja gadījumā konstatējam, nu esam iestrēguši, jo tas, manuprāt, ir tā vērts, lai piedzīvotu un palīdzētu tai savai dvēselei tikt līdzi tam mūsu ķermenim vai mūsu sociālajam stāvoklim, kurā mēs esam tādu vai citādu apstākļu rezultātā nokļuvuši.